Re, viss ēters ir te! Epidemioloģisko ierobežojumu dēļ daļa uzņēmumu nevar strādāt pilnvērtīgi, vai to darbības laika ir pavisam pārtraukta. Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra šodien sāks pieņemt tirdzniecības un sporta centru, kā arī kultūras, atpūtas un izklaides vietu pieteikumus valsts atbalsta programmā, lai saņemtu kompensācijas. Atbalstu piešķirs apgrozījuma krituma kompensācijai uzņēmumiem, ko skārus Covid krīze. Tas būs vienreizais maksājums, lai sektu izmaksas, kas radušās saistībā ar ēkas un telpu lietošanu. Tātad gan, lai sektu īres maksas, gan ar telpu lietošanu saistītās izmaksas, tostarp par elektrību, ūdeni un siltumu. Atbalsta apjomā šķirs par nozarēm, ņemot vērā, kuras ierobežojumi ietekmē vairāk, kuras mazāk. Kopējais atbalsta apmērs ir 50 miljonu eiro, un pieteikumus varēs iesniegt līdz nākamā gada 15. Janvārim. Aizvadītajā nedēļā jaunklāto COVID-19 gadījumu skaits Latvijā ir pieaudzis par gandrīz 13%, kamēr stacionēto pacientu skaits palielinājies par 25,5%. Salīdzinot ar nedēļu iepriekš, un tā liecina slimību profilakses un kontroles centra apkopotā informācija. Vienlaikus pacientu skaits ar smagu slimības gaitu samazinājās gandrīz par 16% punktiem. Par aktuālo situāciju šorīt plašāk mēs vaicāsim veselības ministram Danielam Pauļutam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, raugoties uz to pašreizējo epidemiologisko situāciju, kas ir mūsu valstī, un arī raugoties uz to, ka tomēr priekšā ir svētku laiks, kas palielina iespēju cilvēkiem pulcēties, nelielā skaitā tas tomēr ir atļauts. Vai esošie radītāji liek valdībai domāt par kādiem stingrākiem ierobežojumiem vēl tuvākajā laikā, un kas varbūt būs tas, ko kā priekšlikums varētu virzīt arī veselības ministrijai? Jā, labrīt vēlreiz. Un jūs jau daudz būtisks rādītājs pieminējāt, kas raksturo esošo situāciju. Es pieminēšu vēl dažus. Kā jau mēs iepriekšējās divās nedēļās brīdinājām, tas kritums pēc mājasēdes, kura bija tiešām reti veiksmīga, par ko visiem paldies, šis kritums ir izsīcis. Vēl vairāk pagājušajā nedēļā mēs redzējām tomēr nelielu pieaugumu. Tātad plus 13% jaunu pozitīvu testu, ja, tātad drusku plašāk. Šīs apstākļas pats pa sevi mūs, kā lai saka, iekļaujās mūsu prognozēs, un tas nav nekas ārkārtējs. Mēs reiķinājāmies, ka plus mīnus 10% pieaugums pirms svētku laikā varētu būt, un ka svētku laikā šis deltas variants varētu arī plašāk izplatīties. Ja? Mēs to reiķinājāmies. Vēl viena pozitīva ziņa, kas varbūt neizskanēja, ir, ka šis lielais rudens vilnis šobrīd pamazām izsīkst arī attiecībā uz mirstību. Būtiski samazināsies mirstība pagājušajā nedēļā par 36% attiecīgi pret nedēļu iepriekš, tas ir ļoti labi. Vienalga katru dienu cilvēki mirst, vidēji 10 cilvēki dienā, bet tas ir būtiski mazāk nekā bija iepriekš. Tātad šajā daļā būtu tāda stagnācija. Ja? Bažas, ka svētku laikā varētu saslimstība izplatīties vairāk loģiski, tāpēc lūdzam visus būt ļoti piesardzīgiem. Bet. Un tad ir tas lielais bet. Un tas bet sāks ar O, un tas ir omikrons. Tas, ko mēs par omikronu skaidri zinām, ka viņš ārkārtīgi strauji izplatās tajās valstīs, kur omikrona aiziet vietējā izplatībā, ja, viņš izplatās ārkārtīgi ātrumā, neredzētā ātrumā, un valsts, kurās tas ir guvis plašu izplatību, sasniedz faktiski tādas infekcijas pīķis, kādas nav piedzīvot. Lielbritānija, Dānija, Dienvidāfrika pati, ja, no kurienes arī šis vīrus paveicis nācis, tie pieaugumi ir ārkārtīgi strauji. Tas dara mūs ļoti bažīgs. Ja, pamodelējot to situāciju, kādas Latvijā varētu izskatīties, zinot, cik mums šo gadījumu šobrīd ir, rēķinot to pieauguma tendenci, ka dubultojās saslimušo skaits citās valstīs, nevis tur divās, trijās nedēļās, bet divās, trijās dienās. Ja. Pie mums tas pagaidām vēl nav sācis notikt. Mums uz vakardienas vakar bija 41 zināms omikrona gadījums, droši vien realitātei stipri vairāk, jo mēs varam notestēt tikai daļu ienākošo reisu. Un līdz šim vismaz bija kādi varbūt 8 vietējās pārneses gadījumi. Ja? Tiklīdz aizies omikrons vietējā pārnesē plaši, tad faktiski situācija, kontrola būs zaudēta. Ja? Un tad ir jautājums, kurā brīdī mums būtu jāievieš kādu papildu pasākumu. Šobrīd mēs papildu pasākumus nekādas neplānojam ieviest šai mirklī. Tas, ko valdībā mēs vakar precīzāk koalīcijā runājām, šodien runāsim valdībā, ka droši vien 11. janvārī mēs nevarēsim ieviest tādus plašus atvieglojumus, kā bija cerēts, pie stabila scenārija. Ja? Un mēs nevaram pieņemt lēmumu tagad. Tas lēmums būs jāpieņem tuvāk, ja, ārkārtas situācijas beigām, 11. janvārim, droši vien janvāra pirmajā nedēļā, mēs varēsim skaidri pateikt, kas tālāk notiek. Paliek nemainīgi, kaut ko vēl var atlaist vai tieši otrādi, kaut kur ir
jāpiegriež skrūvis. Ir stipri atšķirīga tā informācija par hospitalizācijām saistībā ar Omikrona izplatību. Ja Dienvidāfrikas Republika ziņo, ka nu, tur nav tik traki un esot diezgan tā kā mazāk un maigāk tas viss, tad Lielbritānija ir tieši tā, kas atkal savukārt ceļ trauksmi un saka, slimnīcas ar vien pilnākas un būs ar vien sliktāk. Kāda ir jums pieejamā informācija ar kādiem scenārijiem tieši hospitalizācijas ziņā? Jo, kā zinām, tieši slimnīcas pārslogošana ir viens no kritiskajiem punktiem. Precīzi tā. Šī informācija vēl ir viena ārkārtīgi neskaidra. Kā jau es teicu, mēs zinām, ka ļoti strauji izplatās, tad par ko nav pārliecības, cik smaga būs slimības gaita, cik daudz hospitalizācijām jārēķinās. Mēs esam spiesti rēķināties ar to, ka Latvijā tā situācija var būt nopietna. Mums tomēr ir daļa nevakcinēta seniori, vēl ar vienu, 105 tūkstoši seniori nav saņemuši nevienu vakcīnu devu, lai ko mēs darītu. Un mums ir arī vēl pārsimt tūkstoši cilvēku, kas nav vakcinēti arī citās vecumgrupās. Līdz ar ko, un kas attiecās uz veselības stāvokli, mēs zinām, ka Latvijā iedzīvotāja veselības stāvoklis caurmērā, īpaši vecākā gadgājuma cilvēkiem, ir sliktāks nekā citās valstīs. Tā tas ir vēsturiski izveidojies. Līdz ar ko mums jārēķinās to, ka Latvijā masveidīga, nekontrolēta, milzīga tiešām vīrusa izplatība varētu izraisīt nopietnu papildu hospitalizāciju. Pēc dažādiem modeļiem mēs varētu februāru vidū sasniegt, pārsniegt to, kas bija rudenī un tā. Tās, protams, ir tikai prognozes. Mēs nezinām skaidru atbildi uz jūsu uzdoto jautājumu, bet mēs esam spiesti gatavoties arī sliktākiem. Tas, ko mēs zinām gan no publiski pieejamās informācijas, ka ārkārtīgi būtiski šobrīd ir trešā vakcīna, balsta vakcīna, apmēram pusmiljons cilvēku ir tiesīgi to saņemt, apmēram desmitā daļa no vakcinātajiem ir saņēmuši, bet... Precizēšu, no visiem iedzīvotājiem. No visiem. Jā, tie apmēram 200 tūkstoši cilvēki ir saņēmuši balsta vakcīnu, tas ir vairāk nekā 10% no visiem Latvijas iedzīvotājiem. Nu, labi, bet kas šobrīd tagad tiek darīts, lai tiešām nu tad ātri, efektīvi, masveidā šie lielie vakcinācijas centri, piemēram, ciet. Man te pazīstam cilvēks sūdzās ar pierakstu iet uz balsta vakcīnu stāv rindā nenormālā, es atvainojos, gaida stundu, pulcēšanās bez distances. Nu, grūts priest, es jums vaicāšu paicā, kur tas ir, ja, lai mēs varētu šo situāciju risināt, jo tie būs atsevišķi gadījumi. Kopumā sistēmā ir katru nedēļu bijuši līdz šim 10 000 brīvu pierakstu, 30 000 un tā tālāk vietas ir. Ne katrā varbūt punktā, un galgalā mēs nodrošinām arī brīvo rindu. Mums īpaši lūdzu, lai tiek nodrošināta iespēja vakcinēties bez iepriekšēja pieraksta. Cīm redzot, daļai cilvēki tas šķiet ērti. Bet tā lielā vakcinācijas centra iedarbināšana nav plānota. Bet kopumā jaudu šobrīd trūkuma nebija, tāpēc arī vakcinācijas centrus daļu aizvēra ciet, jo nebija pieprasījums, viņi stāvēja tukši. Ja? Tās jaudas sistēmā bija lielākas nekā pieprasījums tajā brīdī. Mēs gatavojamies tam, ka no janvāra sākuma balsta vakcinācijas nodrošināšanai mēs šos centrus vērsim atkal vaļā. Mums, protams, jāatbūt tam papildu naudu valdībā, to mēs aizstāvēsim un darīsim. Ko mēs darām balsta vakcinācijai? Pirmkārt, mums ir absolūti netrūks vakcīnu. Ja? Balsta vakcinācijai ir pieejams visas nepieciešamās vakcīnas, cik vajag. Otrakārt, šis cilvēku skaits, kuriem ir pieejama balsta vakcinācija, būtiski mainīsies, faktiski ar šodienu rītdienu, jo līdzīgi kā Eiropas zāļu aģentūra un Eiropas slimības profilakses kontrolas centrs ir teicis, ka var sākt vakcinēt, balsta vakcinēt jau 3 mēnešus pēc primārās vakcinācijas pabeigšanas. Tātad arī mēs šo koriģēsim, Latvijas imunizācijas valsts padome arī līdzīga rekomendācija virze. Tātad cilvēku skaits, kas var jau tagad saņemt balsta vakcīnu, kam ir iespēja, būtiski pieaugs. Būtiski pieaugs. Ja, attiecīgi, mēs būsim gatavi līdz pat pusmiljonam cilvēku janvārī vakcinēt, lai uz to februāru sākumu, tad, kad ir sagaidāms tiešām šis lielākais omikrona izplatības vilnis Latvijā, lai mēs būtu gatavi. Aicinām visus to darīt. Paldies, ka jūs aicinām. Runājot par omikronu paveidu, visam īsi varētu. Eksperts saka, ka iespējams viena no iespējām, kā mazinātā izplatība būtu, plašāka testēšana iebraucējiem visiem mūsu valstī, vai kas tāds tiek apspriests šobrīd? Veselības ministrija šo piedāvāja likt testēties visiem cilvēkiem pirms iekāpšanas lidmašīnā uz Latviju. Pirms 2 nedēļām toreiz valdība atbalsts nebija. Vakar mēs pie šī priekšlikuma koalīcija atgriezāmies. Šoreiz situācija bija jau citādāka. Un es domāju, ka šodien valdībā līdzīgs priekšlikums tiks atbalstīts, iespējams attiecībā uz valstu sarakstu, kur ir lielākais šobrīd infekcijas skaits. Tātad mūsu gadījumā īpaši būtiski testēt cilvēkus, kuri pirms kāpšanas lidmašīnā no valstīm, kur mums ir plaša diaspora, kur arī aktīvi viesojas svētku laikā, Lielbritānija, Norvēģija,
arī Zviedrija, ja, virkne valstu, un ar kurām mums ir tieši satiksme. Tās tad būtu tādas paaugstināta riska valsts. Jā, vēl viens jaunums ir šī te Novavax vakcīna. Vakcīna, kas tā teikt pēc vecās skolas ir izgatavota, un tādējādi varētu būt daudz simpātiskāk tiem, kuriem šis jaunās mRNS tehnoloģijas nepatīk. Vai Latvija ir pieteikusies šīm vakcīnām? Jā, Latvija ir pieteikusies kopskaitā. Mēs varam saņemt vairāk nekā 400 tūkstošus vakcīnu. Šo pasūtījumu mēs veicām vēl pagājušajā gadā. Un uz šobrīd faktiski mēs esam pieteikušies vairāk nekā 200 tūkstošiem par pārējo apjomu jārēķina. Skatīsimies, cik mums reāli vajadzēs, jo nu, vakcīnu trūkuma mums nekāda nav. Mums jau ir vairāk nekā 4 miljoni šim gadam pasūtīt. Vēl ziņās mēs vēstījām, ka šodien mediķus pārstāvušās arotbiedrības padomi lems par streika rīkošanu prasībām. Nu, tas ir tāds mūšanas laikam ilgs jau konflikts ar veselības ministriju tieši par atalgojumu. Kā jūs redzat? Tas nav konflikts ar veselības ministriju, tā ir diskusija ar valdību par budžeta līdzekļu piešķiršanu. Diskusija... Veselības ministrija tikai viena balss pie valdības galda. Bet vai šī diskusija šobrīd iet uz atrisināmu variantu, vai tomēr tur tas problēma saglabājas? Nu, valsts budžets ir pieņemts. Valsts budžetā ir tieši mediķu algām piešķirts mazāk nekā mediķu organizācijas vēlējās. Tas jebkurā gadījumā ir lielākais algu piešķīrums no jebkuras valsts finansētās teiksim, atalgojumu grupas, gan policistiem, gan skolotājiem ir mazāk šie piešķīrumi, gan kultūras darbiniekiem, bet tas ir mazāk nekā bija cerēts. Tā kā, nu, šobrīd tādā ziņā atrisinājums droši nebūs pieejams, visi 80 miljoni nebūs. Toties ir 30 miljoni vēža ārstēšanai, toties ir 6 miljoni rezidentu finansēšanai, tātad nākotnes mediķu finansēšanai. Šai budžetā ir daudz labu lietu. Naudas vienmēr ir par maz, bet situācija ir tāda, kā ir. Jā. Pēdējās dienās ļoti skaļi izskan ārsta imunologa Ņika Firenka lieta, un tas, kas šokējas daudzus, ka veselības inspekcija iznīcinājas lietas materiālus, veicot izmeklēšanu šajā te skandalozajā lietā. Es nosūtīju pieprasījumu veselības inspekcijai faktiski pārvērtēt nu, tos lietas apstākļus un komentēt to, ko var par toreizajām norisēm, kas ir zināms un vai šī pārbauda tikus veikt pienācīgi. Nu, jebkurā iestāde eksistē teiksim, arhīvu dokumentu glabāšanas noteikumu un pagājuši aptuveni 10 gadi un attiecīgi šī lieta, kā saprotams, ir iznīcināta. Bet es šajā gadījumā droši nebūtu uztverams kā īpaši attieks pret konkrēto gadījumu, bet vienkārši kā iekšēja arhivēšanas kārtība. Kopumā es pret šo jautājumu izturos ārkārtīgi nopietni. Es saprotu, ka nozarē viedokļi dažādi. Cilvēki uzskata, ka tā ir kaut kāda nevajadzīga jaukšanās nozares iekšējās lietās. Arī tādu viedokli esmu dzirdējis. Es uzskatu, par to jāsturos ļoti nopietni. Es gribētu iedrošināt pacientus vērsties ar šādām sūdzībām, ja tām ir pamats. Un es lūkšu mediķu organizāciju savstarpēji izdiskutēt un definēt principus, pēc kuriem pacients varētu pasargāt. Jo pacients pats sevi pasargāt nevar. Tā ir mediķa atbildība, kurš uzņemās atbildību par cilvēku ārstēšanu arī nodrošināt drošu vidi, tostarp arī no seksuālās.